Lai gan jau apmēram 10 gadu Latvijas iedzīvotājiem ir iespēja aizdot naudu valstī ar krājobligāciju palīdzību popularitāte, šis ieguldījuma veids iemantojas tikai nesen. Kādēļ tā? Līdz ar izmaiņām finanšu tirgos noguldījumu likmes kļuvušas daudz interesantākas, gan arī tādēļ, ka atšķirībā no noguldījumiem bankā, aizdodot valstī par to, nav jāmaksā nodokļi. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Pieprasījums pēc krājobligācijām šogad pieaudzis ievērojami. Šā gada sākumā privātpersonām piederēja krājobligācijas vien apmēram 15 miljonu eiro vērtībā, taču pašlaik šis skaitlis pieaudzis vairāk nekā 7-kārtīgi, sasniedzot 107 miljonus eiro. Pieaudzis arī investoru skaits, norāda valsts kasē. Jā, gada sākumā tie bija daži simti, kuri īpašumā bija krājobligācijas. Nu, tad tajā brīdī mēs jau varam runāt par tūkstošiem. Iemesls lielajai iedzīvotāji interesē pēc krājobligācijām pavisam vienkārši. Pieaugušas to likmes, kas nozīmē, ieguldīt naudu šajā finanšu instrumentā paliek arvien izdevīgāk. Starp Latvijas iedzīvotājiem populārākais noguldījuma termiņš ir gads, aktīvi tiek izmantot arī iespēju noguldīt uz trim. Protams, tie iedzīvotāji, kuri vēlas fiksēt šī brīža pievilcīgās likmes ilgākam termiņam, izvēlas arī 5, 7 un 10 gadu krājobligāciju termiņus. Svarīgi pieminēt arī to, ka, ja ieguldītā nauda nepieciešama ātrāk par termiņa beigām, to pilnā apmērā var izņemt jau iepriekš. Ieguldījums krājobligācijās var veikt ik viens Latvijas iedzīvotājs. Kas vēl ir svarīgi? Par saņemtajiem procentiem nav jāmaksā nekādi nodokļi, un arī valsts nepiemēro nekādas komisijas maksas vai papildus izmaksas cilvēkam nerodas pērkot krājobligācijas. Protams, šis nav vienīgais veids, kā iedzīvotājiem ieguldīt savus brīvos finanšu līdzekļus. Populārs ir arī krājobligācija, ja tā var izteikties brālis, depozīta noguldījums bankā. Valsts kasē gan stāsta, ka banku noguldījuma likmes uz aktivitātēm finanšu tirgos parasti reaģē netik strauji kā krājobligācijas. Tāpat iedzīvotāji var izvēlēties arī citus, iespējams riskantākus ieguldījumu veidus. Viens no tādiem riskantākiem, bet ļoti bieži izmantotiem ceļiem, kā ir Latvijas uzņēmuma akcijas vai starptautiskās akciju, tirgos cilvēki investē. Pasaulē pieņemta praksa, Latvijā netik daudz. Kas vēl ir tādas, var arī citu valstu obligācijās. Piemēram, ASV valdības obligācijās arī ir iespējams ieguldīt gandrīz katrā internetu bankā. Pēc būtības tas jautājums par individuālo finanšu pratību, ko visiem aicinu uzlabot. Atgriežoties pie krājobligācijām, minimālais noguldījums ir salīdzinoši neliels – 150 eiro. Bet šobrīd vidējās noguldījuma summas krietni lielākas – virs 20 tūkstošiem eiro. Krišs Kairis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.